Re, viss ēters ir te! Mēs ceļojam pa muzejiem tiešām. Uldis Birziņš šoreiz ir paviesojies Mencendorfa namā. Šis muzejs ir veltīts bagātajiem rīdziniekiem, un tāpēc ļauj apmeklētājiem gūt ieskatu 17. Un 18. Gadsimta pilsētas iedzīvotāju dzīvē. Kā tie bagātie rīdzinieki dzīvoja? Paskatīsimies. Mencendorfa nams muzejs 5. Stāvos. Ar ko tas ir īpašs un kam tas ir veltīts? Ja visi saka vienīgais, vecākais, unikālākais, tad arī Mencendorfa nams ir vienīgais šāda tipa muzejs, kurš ir veltīts 17. 18. Gadsimta rīdzinieku sadzīves kultūrai. Muzeja ekspozīcija izvietota 1605. Gadā celtā namā. Tas līdz 1939. Gadam bija dzīvojamais nams ar veikalu noliktavām. Savulaik te pat tiešām dzīvojas Mencendorfa ģimene un šeit varēja iegādāties labāko kafiju Rīgā. Latvijas vēsturē diezgan svarīgs ir bieži pieminēts Allažu ķīmelis. Tas ir ķīmeņu liķieris, ko Allažu muižā barons Blankenhāgens darināja. Mencendorfa bija pirmie, kuri šo dzērienu gan tirgoja šeit veikalā, gan arī aizveda Eiropā pirmie. Un tā tas dzēriens aizbrauc uz Londonu. Viens no Mencendorfiem, Ludvigs, tur nodibināja firmu. Un par lielu brīnumu tā firma darbojas vēl šodien un ražo vēl šodien un tirgo dzērienu Mencendorfa ķīmēlis. Mencendorfa nams, kur sākuma atradusies stiklinieku darbnīca, vienmēr bijis bagāta ļaužu māja. Galu galā tā atradās pašā pilsētas centrā. Tādēļ arī muzeja ekspozīcija veltīta tam, kā dzīvojuši bagātie rīdzinieki. Lai gan padomju okupācijas gados te bijuši komunālie dzīvokļi. Šis galds noteikti ir īpašs. Nu, nonācām pie pirmās unikālās lietas. Vecākais Rīgas galds atradies Rīgas rādsnamā. Un pie galda ir katru vakaru skaitīta Rīgas pilsētas kasē ienākusī nauda. Galda malas veidots ar apmalēm, lai nauda nevarētu aizripot ne uz grīdas, ne uz kādas skaitītāju kabatām. Aktuāla tēma vēl mūsdienās. Muzejā skatāms arī vecākais Rīgas skapis, sanākā pilsētas arfa, unikāls sienu un griestu gleznomi. Garām nevarēs paiet arī kādas bagātas meitenes istabai ar zīlēšanas iekārtu. Ar tās palīdzību varēja uzzināt, kāds raksturs un kāda profesija būs meitenes vīram. Tomēr pati atraktīvākā ekskursijas daļa risinās virtuvē. Un kur tad saimnieces glabāja produktus? Agrākos laikos. 16. 17. Gadsimtā šeit tika glabāti piena produktiņi, sviests. Grīdā iekšā. Jā, tāds kā ledusskaps bija tajos laikos. Ledus tur stāvēja un tad lika produktus tajā ledu. Kad produktu sagatavo, tad atliek vien kurināt uguni. Šis ir manteļa skurstens augšā. Līdz augšai var redzēt, jā, iet dūmi no pavārda. Jā. Un reizēm mums tur balojuši augšā dzīvo. Un tad, kad lietas un sniegs ir, tad šeit mums ir lejā slaps. Tas nav tā, kā mēs esam pieraduši apakšā jā, kaut kur iekuriem? Jā, apakšā mums parasti atnāk apmeklētāji. Tad, kad nav pavārts uzlikts, jā, viņi saka, kur tad notiek viss tās? Un visi skatās, kur tad nu ir. Bet nu, tur nav, tur tikai malka glabājās. Viss notiek uz kā ugunskurs. Pavards tiek iekurts un saimniec muzeja apmeklētājs cienā ar tikko ceptām pankūkām. Uldis Birziņš, Kristaps Dombrovskis, Latvijas televīzija.